Tā neviļus tā vienreiz pieteicos tur kaut ko, nezinu, somfanes ne, bet nu, kaut kur tik ciemos aizbraukt un tā, tur bija tieši kora tusiņš un tā. Vienreiz ierados, otrreiz ierados un tā kaut kā nemanām es tā ierados un tur paliku. Nemanām paliku. Ar somām? Nu, lēnām. Kad viņa tevi pamanīja, ka tu esi palicis? Ar somām. Viņa starp citu ir tieši to teikusi, ka tajās pirmajās reizēs, kad es braucu, ka nu, viņai neesot bijis ne mazākās nojausmas par maniem nodomiem, jo vispār, ja godīgi, es biju ļoti mērtiecīgs un jā. Neatlaidīgs. Es tā kā biju izdomājis. Bezkalnīgs vecāks vīrietis, ja? Jā, un vēl pat tam arī viņai draugs bija tajā brīdī. Nu, tur, un tas arī mans prasīja. Draugs. Nu, tur ir normāls četstos, piestos, jā. Nu, un ko draugs? Nu, draugs neko. Vairs nav draugs? Draugs dzīvo Vīnē. Draugs prasīja, kas tās par somām? Nē, viņam arī nebija nojausmas. Nu, tiešām, nu, bet tā acīm redzot, es neesmu nekāds intrigants dzīvē, bet tajā brīdī man vienkārši acīm redzot sirds pavēlēja darīt. Nācās. Darīju vienkārši kaut kā uz čuteni. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.